Do you feel the pulse? Visiem. Šodien jau būs otrā epizoda Minecrafta, un iepriekšējā video klipās nerunāju, man nav nejausmas, kāpēc ir godība, bet un es vēlējos ieteikt vienu kanālu, šo Cool Latvian, ieteikt, viņš liek interesants video klipus, viņš ļoti labi samontē viņus, arliek Minecraftu, jā, un tāpēc ieteikt jums visiem arī abonēt šo kanālu. Ko reku ir mana māja, ko iepriekš turpinājam būvēt. Man ir ļoti maz dzīvības, kas ir šitā māja būvē. Un jā. Ko laikam varēsim turpināt būvēt māju. Šobrīd lietus un dušos pēc koka. Ceru ļoti, ka jums patiks šis videoklips. Un uzspēdīsiet like. Un subscribe. Tiekas vēl abunējuši, jā. Es ceru, ka es šajā video klipā pabeigšu māju. Un tad jau es gan jau droši vien centīšos, ja paspēju šeit arī raktuves. Man nav nejausmas, ka pēc man ir tik maz dzīvības. Ceru, ka man neviens nenogunās. O, jau sāpāk dienlēnām, o, reku zombijas. O, kas viņa pat bruņa. O, es nomieru nospiedinušam maimeniju. Piedo Krista, plītiesim no jauna. Jā. O, reku manis mantās. O, es ranuju. Es vienu, ko es daudu, tie viņi trīs veseli labo. Cīnos kā varoni. Nē, es labāk ranuju. O, reku zirgs. Nu, ir dažs mantiņas. Ā, mani nogalināja. Centīšos. Ā, es neko nezinu. Fā. Kāpēc viņi pie manas mājas? Es smūku prom. Oma cirvi nav. O, da kur es ir māja. Nevar viņam galā tik viņu vairāk daudz. Ā! Viņa man pakaļ seko. Labi, dodas. Teicu, ir durvis. Paskatīsimies, kas Kristiņam tu labs. O! Kuš? Es nezugu. Es aizņēmos. Vienu mazu koku. Viņa nav. Viņa pazud. Ai, tā! O, labi, ko ranoja Kristara. Man jāapšauda. Varu pastaigā kā apsargs. Ceru, ka viņa trilga nebūs. Ā, reku jau viens ir. Palīdzies, Kristiņ. Nu, nē. Nē, nogalnā. Ārā likāts? Dien. Tev ko rāda? Mums dzīves nogu gadu māja jāpēc. Jo man būtu koks jācer, kam ir diena. Bet es būvēju māju.
Es dzirdu, ka kur apšaudīju. Tevi, Krista, apšaudīju. Es jau filmēju 5 minūtes, tā kā tu sāksiet. Sako tā nemanot. Es domāju, ka es nevis lielāku māju nebūvēšu. Šeit man droši vien būs raktos, tur guļam istaba. Un tas pārējās mēbeles. Labi, jāiet nokāt savas. O, kas? Jā. Tas man kā nav. O, dzirds. Nā, dzirdziņ. Nā, dzirdziņ. U! Nā, dosimies kūku tā. Es to nevajag. Es jau 6 minūtes filmēju ar 2 kādu projektēšanu. Man arī bija rakstījuši komentārus, kāpēc es pirmajā epizodā nebija runājis. Tad es tomēr tiešām nolēmu, ka vajag runāt. Būs interesantāks video. Es redzu, ka man pirmā epizoda bija bez runāšanas. Man liekas, ka tas bija neinteresanti. Tāpēc runāšu, lai ir interesantāks video klips. Rīt šo drīzumā māju pabeigšu, vai tik ir būvē. Kāpēc? Hidrs teica, ka viņš nepabeigts. Kāpēc nepabeigts? Nu, gan to dot jau tad. Tur grīda un griestiņus. Nu, pečkas nav. Nu, ne, cirkšņu nav. Būs... A, ir cirkšņu, bet man nav. Man nav cirkšņa, bet man ir cirkšņa. Rīta, tev ir liekas durvis. Aizņēmu. Tālāk, māja tu būvēs? Kāpēc? Kāpēc tu kam tu lielāk apmāja? Par ko tu vidzēt? Es paņēmu cirksni. Kas? Astoņas minūtes. Ko? Kas te bija racies? Kristars! Es māju teicīju raktuvas un tur bija tev ar, kur tu iepriekš rakies. Jā. Es ka pirmajā epizodā saturos, kas nav filmē, kur tu rakēji savu akmeni. Kristars sudrabu atradu. Zombiju. Zombiju. Tu mani viņu atdosi. Tāksim gāniņu. Koku. Ko jāiet smelti sarkt. Tev jāiet koksu. Veiksim video.
Es uzlikšu pauzi, un tad, kad mēs ar Kristaru pabeigsim māju, tad mēs parādīsim, kā mēs pabeiguši. Ko? Tad jau redzēs, ka izskatīsies māja. Ko es savu māju esmu pabeidzu? Jā, savu māju esmu pabeidzu. Lūk, kā viņi izskatās, lai parādīšu no āras. Kristars arī savu māju pabeidzu. Lūk. Mēs jau spēlējam 10 minūtes, jā, vairāk. Uz pauzēm, ja nebūtu spieduši pauzes, tad vispār mēs būtu paņēna par 20 minūtes. Ā, Kristaš un māja nav pabeidzis. Neko viņš grīdu būvē. Bet kaut ko jau viņš ir, viņš reku iebūvi. Neko grieftus. Davai, Kristaš, sarauj. Palīdzēt kaut ko? Tur griezus. Man nav koka. Ko būs jāiet sacerst? Labi, es iešu raktuvēs. Tu pasauc, ja kad iet māju pasatīties. Krītiši man dirgs nedod, bet ņem nedodu. Iedod pēc raktuvēm dursku. Nu? Kristarim tur uz grīdzi pietrūka 3 akmens. A man to nav taču gaismu. Vāk, bet gaismas jāsaro. Es domāju, ap 12 minūtām jāptoni beigt videoklipu. No cirkas. Vai vēl pie tumša, viņš augšā. Jau kad videoklips skatās, tad vēl tumšāks. Un rakstiet droši komentāros, kura jums māja labāk patīk. Tā Kristara vai arī šī manējā. Tā, kur uzvarēs, tad, piemēram, es zaudēju un es Kristarim par to kaut kādu uzdevumu, piemēram, uzcelt viņam vēl vienu māju vai ko tam līdzīgi. Un kāpēc man liekas, ka tā nebūs, ka tieši nu, visi man teiks, mans kanāls man labāks. Jau redzēs, kā būs. Labi. Es jau godīgi domāju, liekas beigt. Aiziešu pie Kristara. Tāpēc parādīšu viņu māju, tad ar Kristara atvadīsimies. Ko jau 13 minūtes? Gribu jums skaistu māju, man patīk. Ja man vajadzētu vērtēt no 0 līdz 10, svērtētu 9. Kur viņš pats ir? Šitā nav pats skaistākā māja. Kur tu pats esi? Nav, kur šeit. Labi, pagaidīšu, uzspiedīšu pauzu, lai nav tik ilgi vēlgada, ka Kristars atnāks, tad jau turpināšu filmēt. Un es turpinu filmēt, kamēr Kristars būvē savu māju. Es te pasteigāšu. Sveicināti, esmu Misters Arturs. Pabeidzi. Un ko droši mēs tagad atvadīsimies. Pīšu pie Kristara. Pagaidiet. Vo. Paldies, ka noskatījāties šo video klipu līdz galam. Nospiežiet like. Popularizējiet manu kanālu. Un rakstiet, neizmirstiet uzrakstīt komentārus, kuru māju jums labāk patīk. Un tiksimies jau nākamajā video klipā. Atā.